Apzīmēt pozē, tad jā. Un nav ko pozē, tas izskatās pēc kartupeļa. Sveiki, man sauc Emīlija un šī ir Kristīna un mēs esam uz Spilna. Un es gribēju uztaisīt tādu video, kurā es vienkārši satieku kaut kāds cilvēks no YouTube, no ikdienas un mēs vienkārši runājam par dzīvi. Un es vienkārši gribēju uzsākt šovasar tādu kā sēriju un mans pirmais ciemiņš uz Spilvena pārnām ir Kristīna. Čau! Čau! Man patīk kā tikā puse no rokas vienkārši tāds. Kā jūties? Īstībā nedaudz dīvaini, tāpēc, ka man šeit ir stienis. Es varu viņu nomākt. Tikšos ar draugiem, ka es neko nedzīju. Tikai tā pēdējā vasara, kad es varu neko nedarīt, jo pēc tam ir... Izbaudi to. Jā, tikai pēc tam ir augsta skola un tad noteikti būs kāds čalis un darbs un... Un teikti, tu jau ieplānoji to, ka tev būs čalis. Nu kaut kad jau būs, nevar taču mūžīgi dzīvot viena. Nu, bet vai tas ir tik slikti? Nē, man patīk. Bet ir jāieplāno čalis savu nākotnē. Tikai es esmu ieplānojis, ka pēc kādiem 10 gadiem man toči nebūs bērni. Tā kā man būs kādi 27, ja es vajadzētu būt bērnam. Tāpēc, ka 27 man šeit ir tā robeža, kad vajadzētu būt pirmajam. Jo es lasīju kaut kur, ka 30 gados jau vispār tā kā nu baigi sulu dzemdēt pirmo bērnu, jo tas ir saistīts tā kā fizioloģija, tā kā sievietes gatavība. Man šķiet, ka 30 gados stulbi dzemdē, tāpēc, ka tu esi ļoti veca mama, kad bērns izaug. Jā, vai ne? Un es gribētu dzemdēt līdz uz 5, tāpēc, ka man patīk tā ideja, ka bērns izaugs, un viņš būs tā kā pēc mani vecāki. Viņa man ir piedzemdēja ap 21 gadu. Man ir mama vēl, protams, ļoti, ļoti jauna, ļoti fiziski spēcīga, tēts ir ļoti jauns. Un tā kā tā enerģija ģimenē vēl projām ir, un mani māsa ir tā kā, viņa pat ir vēl agrāk, kaut kur 20 gados, laikam, bija, nē, es biju 22, viņa 20, tāpēc, ka viņa, nu, vienkārši viņa ir ļoti jauni, un man nepatiktu tā ideja, ka maniem draugiem daudziem ir, ka viņiem vecākiem ir kaut kur 60, un viņiem ir kaut kur 20 gadi kā man, 21. Un vecākiem 60. Jā, vai ne? Un ko maz bērni vec tēvs vec māmiņu. Man patīk, ka mana vec māmiņa braukā ritenē apkārt. Un ka mana vec vecāka vēl projām ir ļoti žiperīgi, braukā mašīna. Viņa māmiņa viņiem bija pa 60, tāpēc, ka arī viņiem bērni bija agrī. Jā. Nā, es zinu, man bijušajam draugam ir tā, ka viņam tagad ir 18. Un viņa tētim ir kaut kādi 65. Viņš bija baigi vēlēt bērns, jā, ne? Jā, jā. Tā kā mans liktos tik dīvaini, ka mans tētis ir bezmaz vai manu vecāku vecumā. Vismaz man, jo tā kā manam tētim tagad ir 50 un mamma ir 39 laikam vai 40 un man jau šķiet diezgan daudz. Diezgan īstenībā. Vienkārši bailīgi iedomāties to, ka man nebūtu iespējas normāls sarunu ar vecvecākiem veidot, lai pavadītu viņam kvalitatīvu laiku. Vai ka es nevarētu paprasīt vecvecākiem, lai viņi parūpējas par maniem mazbērniem, jo ja man būs mazbērniem 25, man ir vecvecāki, tā kā vecvecāki. Varēs piedzīvot, ka manam bērnam būs 10 gadi, un mani vecvecāki vēl projām būs 70 gadīgi. Tā kā viņi jau projām būs žiperīgi un spēcīgi. Vai ne, un viņam būs tā iespēja satikties. Ja daudziem nav tās iespējas nemaz satikties, un tā kā ir tāds... Jo man, piemēram, nebija iespēja satikties ar savu vectēvu. Bet nu, tas nu, tā kā nav saistīts tā kā ar vecumu, vienkārši no dzīvi. Un tas ir stulbi, jo es gribētu viņu satikt. Tas tā kā tāds mazais mērķis, kur es zinu, tā kā, nu, kur es tā nevaru piepildīt. Vienmēr skatoties kādas bildes un stāstus par to, kāds viņš ir bijis un kāds nav bijis. Tas īstenībā tik forši. Nē, nē. Ka mēs zinām tās stāstus par savu ģimeni. Es vienu šis tik casual sarunu, kur tas ir cool. Vai ne? Man patīk sēdēt šī Spilvena. Es esmu uz puses no Spilvena. Ko es esmu pazudas Spilvena? Kur tu slīdi? Prūma. Vai ne? Es paņemu šo Spilvenu. O, jā. Tā kā man patīk, es vienā brīdī saprotu, tā kā es gurnēšu Spilvena, bet es gulcu. Jā, es viņš skatījos, es domāju, kur tu pazudi? Tā kā bērns. Jā, nu, īstenībā man jau divas vasaras nav bijušas tāds kā jauniešu vasaras, tāpēc, ka skola pabeidza divas gadus atpakaļ.
Es atceros, cik liels hypes man bija, bet oh my god, pēdējā vasara, davai nodzersim. Un tas arī bija attiecībās ar čeli, kurš spēlēja mūzi, nekā, kur bija mūzijas un populārs cilvēks. Nu, ne populārs, bet tāds kā ārā ejūras cilvēks, tas ļoti aktīvs un sociāls. Un tāpēc es to visu vasaru pavadīju visādās ballītēs un pasākumos. Bet tie pašā laikā man nešķiet, ka tas ir tik traki, ka piemēram es šajā vasarā strādāšu. Bet vienkārši, tas tā kā time management. Tev vajag iemācīties savu laiku plānot, yeah. Un tad tu vari kurā nedēļa, kurā laikā visur tikt. Un ja daudz cilvēku saka, ai, man ir tik daudz ko darīt, man nekam nav laika, bet īstenībā. Tu jau pamari atrast laiku. Tāpēc, ka es tā kā plānoju laiku, bet es nekad nevaru ieplānot tā, lai man ir kaut kas brīvs. Tā kā es pirmam no rīta pamostos, es no izdaru visu, kas ir nepieciešams. Tur pādu, izmazgāju zobus. Es eju kaut ko darīt, un tad es tā kā izdaru. Un man, piemēram, ieplānos darbs, es aizēju darbu. Un es saprotu, ka man visa diena jau tā kā ir pazudusi, jo pēc darbas es nogurusi. Tie ir teoretiski, ka es varu kaut ko darīt, bet es izvēlos nedarīt un atstāt to uz vēlāk, un tad beigās man vispār nav laika. Un tad es saku, vai man nav laika, es esmu tikai aizņemts cilvēks. Jā, es arī, ja man ir uznāk tie melnie, kad es vienkārši mentāli nespēju, jo fiziski es jau spēju, vienīgi skat savu pilsēnu tālāk, un laika arī pietiek, bet man ir vienīgais, kas man apstādina, ir mentāli. Es vienkārši nespēju iesūkt domas, ko citi saka, man vienkārši ir tā kā melnais caurums galvā. Un es vienkārši zinu to, ka es pat satikšu kādu, tad būs vienkārši es klusēšu, es cilvēks, un runāšu, un es tik un tā neko nedzirdēšu. Un es vienkārši pēc tam nākšu mājas, es būšu tā kā no mentālas nogrums, apvienosies ar fizisko, un es jūtīšu to, kā fiziska sāpes mentāli. Jā. Un tas ir tas, kas ir cilvēki pirms ar depresiju, ka mēs cilvēki ar depresiju izjūt mentāls, mentālu nogrumu, nevis tikai vesela, bet arī kā fiziska sāpes. Tas ir pieņemsim. Tas ir gudri. Jā, bet tikai tu actually, tavs organismus, tavs šeit sāpes, tikai tavu nogrumu, tikai tavs problēmas, viņš projicē uz organismu, radot tev sāpes, un tāpēc tev ir bezmiegs, ka tu jūti tās visas fiziskās izpausmes. Tev ir vemšana, tev ir nogrums, tev ir bezmiegs. Man šķiet, ka bezmiegs ir viena no tām lietām, kas man nekad tā īsti nav piemeklējusi, jo es vienmēr varu aizmigt. Oh, es tiešām... Tas tik cute! Man šķiet, ka vienmēr... Varīdomāt, es tevi čučau. Nu, tik apbrūšu. Tā kā eņģelīts, kurš guļ. Nē, man draudzina teica, ka tā kā es brīvs... Tu krāc? Nē. Nē, viņa teica, ka vienkārši tā kā es izskatos vienkārši, ko pussprāgus ir tīla. Tā kā vienkārši būtu man mutē. Pussprāgus. Tā ir tā kā pilks ir nosprāgus, bet vēl ne līdz galvas. Tā kā vienreiz biju aizbraukus pie viņas ciemos, pie viņas māsīces, un mēs pieskatījām viņas bērnus Ventspilī. Un tā kā mums nācās gulēt vienā gultā, jo viņiem vienkārši nebija vēl vienas. Un tad viņa teica, ka viena rīta pamostas, viņa skatās uz mani, un es tā kā mazliet guļu ar pusvērtu muti vaļā, un tā kā neelpo iztās. Tā kā nevarēja saprast, vai es esmu mirusi vai kāds. Bet tad es pagustājos, viņa teica, ka visu ir kaju, tā kā es gulēju, apmēram tā. Uz muguras vienkārši mūta vaļā acis ir... Tas iztāvs pēc miruša cilvēka. Bet nu viņa teica, ka tad es pakustējos un viss bija okej. Bet es tā kā... Jā, tas ir smieklīgi. Es parasti tikai guļu, man vienmēr ir deguns cīt, un man ir tāds... Es esmu tāds skaņus, tā kā es svilpoju ar degunu. Kurš svilpoju ar degunu? Un Emīlis man tā saka, Emīlī, man šķiet, ka sirēns brauc garam, kad tu guli. Tas ir svilpo. Es vienkārši... Es jau nevaru to skaņu atainu, bet es pat nezinu, kā tas sanāk. Es vienkārši ar nāsīm svilpo. Kurš svilpo ar nāsīm? Ja nu gadījumā jums ir nepieciešama signalizācija, lūdzu uz mans Emīlija. Svilpošu katru nakti bez maksas. Tā kā, samaksājot par ēdienu, guļvietu lūdzu un viņa strādās pie jums. Jau, dormējā matricē. Paldies. Ak, dieši, tas ir fun. Ko es dormējā matricē? Es domāju, es kaut kāds piezvanu, Klaud, nu tu tā nopietni to esi. Bet ja domāju, kāds, es visai nebrīnītos.
vienmēr būt kā cilvēks, kurš tikai nesaprast. Jā, kurš nesaprast to joku un uzstart to nopietni. Tā tāds cilvēki nesaprot jokus. Jā, es tas cilvēki saprotu jokus, I guess. Piesakojiet viņai, te būs kaut kur ikoniņa, un kaut kur šeit būs mana ikoniņa, un te būs kaut kur video iepriekšējais mans, un jā, ja jums patīk šāda veida video, kurā es vienkārši pļāpāju, tad droši uzrakstiet lejā komentāros, vai rakstiet man privāti, un jā, būs visticamāk daudz tādu video dažādiem cilvēkiem. Vienkārši pļāpāt. Jā.